draugi, pandēmija ir beigusies, un to apliecina lielākā daļa pasaules, un mums ir jāizbeidz arī šis likums, kurš vairs nav aktuāls. Sākotnēji tika solīts, ka vakcinācija pasargās no saslimšanas, nomiršanas. ASV Floridas augstākā tiesa ar gubernatoru DeSantis atbalstu decembra vidū izveidoja komisiju vakcīnu ražotāju izmeklēšanai. Tad pasakiet, kādā veidā tas cilvēks, kurš vakcinējās pirms 2 gadiem, ir labāks par to, kurš nav vakcinējies vispār? Piespiešana potēties tiesa atzina 10 miljonu kompensāciju izlīgumu lietā. Iespējams, kādam tas ir pārsteigums, bet vēl līdz pat šai dienai spēkā ir COVID-19 infekcijas izplatības pārvaldības likums, kas ļauj darba devējiem pēc saviem ieskatiem noteikt, kādiem darbiniekiem būtu obligāts spēkā esošs COVID-19 certifikāts. Latvija pirmā vietā iesniedz Saeimā iniciatīvu šo likumu atzīt par spēkā neesošu. Daudzas likuma normas jau sen ir zaudējušas savu jēgu un būtību, bet šajā likumā vēl joprojām ir spēkā 7.2 prim un 7.3 prim panti, kas darba devējam dod tiesības noteikt darbinieku amatus vai kategorijas, uz kurām attiecās normatīvo aktu prasības un nosacījumi par vakcinācijas vai pārslimošanas certifikāta nepieciešamību. Darbiniekam vai amatpersonām ir pienākums informēt darba devēju par vakcinācijas vai pārslimošanas certifikātu esamību, uzrādīt to un pretējā gadījumā tas var būt par iemeslu, lai atbrīvotu no darba. Vakcinācija tika uzsākta 2020. Gada nogalē, decembrī. Un tad attiecīgi sadalot cilvēkus pa kategorijām, vakcinācija turpinājās 2021. Gadā. Pandēmija ir beigusies. Mēs visi atceramies, kad kādu labu laiku atpakaļ Lielbritānijas parlaments pieņēma šo lēmumu, kad viņi izbeidz ierobežojumi sakarā ar COVID-19 pandēmiju. Un tajā brīdī, kad es izdzirdēju šo jaunumu, tas bija priekš manis un priekš lielas Latvijas tautas daļas, kuri seko jaunumiem. Tas bija kā zīme, kā uzvara karā, jo mēs visi sapratām, ka šī vēstma atnāks arī līdz Latvijai, kaut arī lēni, bet šīs vēstmas ir atnākoši arī līdz mums. Draugi, pandēmija ir beigusies, un to apliecina lielākā daļa pasaules, un mums ir jāizbeidz arī šis likums, kurš vairs nav aktuāls. Tādēļ COVID-19 infekcijas seku pārvarēšanas likums, tāpat arī izplatības pārvaldības likums ir jāatzīst par spēku zaudējušu. Sākotnēji tika solīts, ka vakcinācija pasargās no saslimšanas, nomiršanas, slimības transmisijas, bet taču kā izrādījās, tad ar tām divām vakcīnām nepietika, jo tāpat tās cilvēki slimoja, mira, aplipināja viens otru, un tad tika aicināti vakcinēties 3. un 4. Reizi, un vēl joprojām cilvēki aplipināja viens otru, nonāca slimnīcās un saslim. Daļa no cilvēkiem gan vakcinējās tikai vienu reizi, izmantoja Johnson vakcīnu, vai saņēma tikai tās divas vakcīnas. Kopš tā laika jau tūlīt ir pagājuši 2 gadi. Tad pasakiet, kādā veidā tas cilvēks, kurš vakcinējās pirms 2 gadiem, ir labāks par to, kurš nav vakcinējies vispār? Vai kā tas cilvēks, kurš ir izslimojis COVID, ir labāks un augstāk vērtējams par to, kurš nav slimojis? Vai šī nav diskriminācija, ja kādu pieņem darbā un ievieto darba sludinājumu, nu nevar norādīt dzimumu, matu, acu krāsu, nezinu, ko tur vēl, bet var norādīt vakcinācijas certifikāta esamības nepieciešamību. Nu, manā uztverē tā tik tiešām ir diskriminācija, ja jūs to tā nedomājat, nāciet skaidrot, kādā ziņā tas certifikāts, kurš ir iegūts pirms 2 gadiem, šobrīd vēl būtu attiecināms, lai kādām noteiktām profesijām vai amatiem neļautu strādāt.
Infektoloģe profesora Zavacka pirms gada teica, ka ar laiku Covid varētu kļūt par sezonālu infekciju. Un septembrī Zavackas kundze teica, ir pienācis laiks pret Covidu sākt izturēties kā pret gripu. Bet cilvēkiem, kuri nav vakcinēti pret gripu, taču netiek nekādi ierobežojumi pret viņiem vērsti. Viņi netiek atbrīvot no darba. Bet ja nav Covid certifikāta, tad gan tiek atbrīvoti. Un vēl vakar pie manas vērsās sieviete, kurai ir liekts strādāt mājas aprūpē, jo viņai pieprasa šo certifikātu. Kopš manas pēdējās uzstāšanās šeit par šo tēmu ir jau jauni precedenti pasaulē un tie turpina pieaugt. Kanādas Albertas province pagājušajā nedēļā ir pateikusi skaidru nē jauniem ierobežojumiem, un tās veselības dienestu pārstāvis Stīvs Bjūks ir sacījis ļoti labus vārdus. Province nevar pastāvīgi dzīvot ārkārtas stāvoklī, ik reiz, kad tiek novērots elpceļu vīrusu pieaugums. ASV Floridas augstākā tiesa ar gubernatoru DeSantis atbalstu decembra vidū izveidoja komisiju vakcīnu ražotāju izmeklēšanai. Illinois štatā par darbinieku atlaišanu un piespiešanu potēties tiesa atzina 10 miljonu kompensāciju izlīgumu lietā. Itālija ir nolēmusi atcelt atlikušos pandēmijas ierobežojumus vietējiem iedzīvotājiem. Šie ir cilvēktiesību un arī ekonomisku raksturu jautājums. Vai mums vēl aizvien vajag likums, kas paredz cilvēku atlaišanu un certifikātu pieprasīšanu? Esošajā ekonomiskajā situācijā, kad esam līderi inflācijā un ekonomiskajā pagrubumā Eiropas Savienībā, mums vajag sekot šo valstu piemēram un izbeigt dažāda rakstura ierobežojumus un noteikumus, kas skaitē mūsu ekonomikai. Par bailēm. Iepriekš mūs baidīja ar alfa, beta un delta variantiem. Tad pārgāja pie omikrona un deltakrona, bet tagad ir jaunais Covid paveicis ar nosaukumu Krakens. Personāši no populārās filmas ar Johnny Deppu Karību jūras pirāti. Paši vīrusa paveidu nosaukumi liecina, ka par mums kādi vienkārši ņirgājās, un viss šis Covid pasākums ir pārvērties par īstu cirku. No kādām Marvela vai Disneja filmām izvēlēsimies nākamos nosaukumus? Sarons, Golums, Ultrons? Amerikas prezidents Baidens ir arī paziņojis, ka Covid pandēmija ir pienācis gals un neplāno vēl kādus papildus līdzekļus tam izdalīt, lai cīnītos ar pandēmijas apkarošanu. Tāpēc aicinam šo likumu nodot aizsardzības iekšlietu un korupcijas novēršanas komisiju, jo šai komisijai tas likums tika arī 13. Saimā, un, lai gan gribētos piebilst, ka nebija skaidrs ne loģika, ne pēc komisijas specifikas, kāpēc šis likums atradās šajā komisijā. Bet tas bija instruments, kas ļāva valdībai piesardzoties ar tādiem formulējumiem, kā cilvēktiesību ierobežošanas minimalizēšana, sabiedrības veselības apdraudējuma mazināšana vai arī valsts īpaši izvērtā ierobežojuma vai aizlieguma samērīgu un nepieciešamību nodarboties ar reālu cilvēku tiesību ierobežošanu. Šis likums ir jāceļ, jāizbeidz ņirgāties un biedēt tautu. Paldies! Mēdījos redzēja virsrakstu. Sasalumā iesprostotā nāve. Mums ir jābīstās. Nākamā pandēmija var izlausties no kūstošiem ledājiem. Ieva grāmatā 325 ir rakstīts, šausmas, kuras es bijos, ir man aizsniegušas. Tas, no kā es vairījos, ir man sagrāvis, un tā ir patiesība. Vai mēs turpināsim baidīties no nāves, kas iesprostota ledājos un mums visapkārt visdažādākos veidos, kaut vai no netīrītiem jumtiem kāda lāstaka? Vienīgais mierinājums, ka potētiem soli vieglāku galvu. Vai mūžīgā sasaluma kušana ir iemesls ieslēgties mūžīgajā karantīnā? Vai varbūt sāksim risināt citas atkūtas problēmas un parūpēsimies par pozitīvākiem ziņu virsrakstiem un sāksim normāli strādāt un dzīvot? Piekrītu Dānijas veselības aģentūras vadītājs decembra sākumā teiktajiem vārdiem, ka pret Covid infekciju ir jāizturas tāpat kā pret citām infekcijām. Dānijā, jāpiebilst, ir atcelta pat pašizolācijas prasība pēc inficēšanās ar šo populāro vīrusu. Atzīstām, ka īpašās attieksmes laiks par šo elpceļu slimību ir beidzies. Pietiek gaidīt, iedomātu apokalipsi un atzīstām Covid-19 infekcijas seku pārvarēšanas likumu par spēku zaudējušu.
Dievs svētī Latviju. Paldies! Balsosim par deputātu Ainaru Šlesera, Viļa Kristupāna, Kristapa Kristupāna, Linas Liepiņas, Ramonas Petrāvičs iesniegtā likuma projekta par COVID-19 infekcijas izplatības pārvaldības likuma atzīšanu par spēku zaudējušu, nodošanu aizsardzības iekšlietu un korupcijas novēršanas komisijai, kā atbildīgajai komisijai. Lūdzu balsošanas režīmu. Lūdzu rezultātu. Par 31, pret 61 atturās nav, likumprojekts komisijai nav nodots.